Re! Viss ēters ir te! Šovakar jauno sezonu būs sagaidījuši piedzīvojumiem bagātās vēstures pētniecības raidījuma Tas notika šeit, cienītāji. Tā būs jau 4. Sezona, kas aizstāks vēsturnieku veiktos izmeklējumus, dodoties uz 5 Latvijas pagastiem – Vadaksti, Lēdurgu, Renti, Bebreni un Vandzeni. Par to, kādi pārsteigumi sagaidām šajā sezonā un kā veicies ar līdzinējo Latvijas vietu vēstures izpēti, mēs jautāsim raidījuma vadītājiem Davidam Erštreitam un līdzās mums ir Andris Levāns, profesors Latvijas Universitātes vēstures filozofijas fakultāte pārstāvot. Labrīt! Labrīt! Varbūt nedaudz tomēr apakaļ jāatskatās ir. Nu, 4. Sezona tas nozīmē, ka 3 veseles jau ir aizvadītas ir. Un, nu jā, kā tad bija? Vai bija noteikti, teiks jau jā, bet nu, tā notikuma vietas, kas paši pārsteidza. Cik lielā slānī, cik biezā vai pašam gaidīti biezā slānī bija? Nu, zini, ja atskatās, tad tiešām loģisks jautājums, jo... Ja mēs saskaitām visas 4 jau sezonas kopā, jo visi raidījumi būsim atklāti, jau arī šīs sezonas raidījumi tomēr ir uzfilmēti. No. Ir 20 vietās mēs esam bijuši, 20 dažādas vietas iepazītas un katru reizi kaut ko paskrubinot nost, nu, gan tīri geogrāfiski, pat priekš sevis. Katru reizi jauna vieta. Nu, kaut vai šodien atklāsim sezonu ar Vadaksti, kas ir robeža upe starp Latviju un Lietuvu. Un kaut vai, nu, tādās elementārās situācijās tas izpaužas, ka tu vienkārši esi tajā vietā un saproti, ka tagad šī te upīte 30 km garumā iezīmē robežu starp Latviju un Lietuvu. Un tu esi tur un tu izdomā savā prātā līdz galam. Un tas pat nav saistīts ne ar kādiem atklājumiem, bet tu iegūsti visu laiku kaut ko jaunu. Tā kā, tas ir viss atkarīgs no tava skatījuma. Un bez šaubām bija tāda atklājuma. Un Andrim bija tas gods šogad piedalīties, man liekas, raidījumā, kur nu, negribu salīdzināt vai kaut ko izcelt, bet šoreiz tiešām bija viens nozīmīgs atklājums, kas arī ne tikai skatītāji, bet arī, es domāju, vēsturnieku vidū būs novērtēts. Noteikti par to mēs gribētu dzirdēt tagad. Jā, varbūt tik, cik mēs nesabojājam pārsteigumu. Jā, lai tā ietrīk pavisam. Par šo ir jādomā visu laiku līdzi. Jā, domājot līdzi. Es jau baidos pastāstīt kaut ko par daudz, bet jā, jebkurā gadījumā ir tā, ka, manuprāt, Edgara atklājums ir fantastisks. Patiešām fantastisks. Sākās viss ar to, ka bija baumas. Uz vietas cilvēki zina stāstīt, ka vecajā Mēdēm parkā ir zirgu kapi. Remtē. Nu, mēs, protams, meklējam zirgus. Taču zirgus mēs neatradām. Atradām kaut ko daudz, man liekas, interesantāk par zirgiem, kaut arī visu cieņu zirgiem. Dinozauri tie būs. Labi, es tagad... Tur laikam to ir tikai arī pirmais burts ir M un pēdējais ir I. Jā. Mēs runājam patiesībā par masoniem. Un tā ir īpaša vieta Latvijas, ne tikai Latvijas geogrāfiskajā, bet Latvijas kultūras kartē, kas, manuprāt, Latvija ieraksta Eiropas masonu vēstures kontekstā nu, absolūti ar lielo burtu. Un vajadzēja vēl sakrist tā, ka Andris Levāns, kurš ir Edgara Plētiena pasniedzējs, bija universitātē. Tieši tajā raidījumā, bija viens no tam jaunajiem iesaistītiem vēsturniekiem. Tā kā tur tā saikne arī baigi forši atjaunojās. Nu, klā, bet nu, tad, kā tad ir? Jūs parasti braucat uz vietu, kur šķietam it kā nekā nav. Viss ir zināms. Viss ir zināms, jā. Nu, ko vietējiem. Ko tad mums darīt, ja nekā nav? Nekas nav. Tas arī fakts vēl, jā. Bet jā, no kura gala tad to iesāk vispār, to šķetināšanu, intervijas no ar cilvēkiem? Tas ir pilnīgi loģiski. Nu, bet... Mēs tikko runājām, Andris, man liekas, ļoti labi nodefinēja, salīdzināja 19. Gadsimta vēsturnieka darbu ar 21. Gadsimta vēsturnieka darbu. Nu jā, nu, tas varētu būt apmēram tā, ka iedomājieties, šodien ar ļoti smalkiem, rīkiem mēs lietas darām, nu, piemēram, ja mēs labojam zobus, nu, tad vien vēsturnieku varētu salīdzināt arī kā zobu dakteri, bet nevis kā 19. Gadsimtā, kur ir ar kāju min to urbi, lai viņu darbinātu, bet ka ir jau ārkārtīgi smalki digitāli rīki, ar kuriem pat nepieskaroties var salabot pat vissliktākos zobus. Un tad iedomājieties, ka jūs ar šo digitālo kastīti nonākat 19. Gadsimtā. Nu, mēs jau bijām tādi, varētu teikt, tādi etnogrāfi. Tāda baron tēva laika etnogrāfi, kur nonāk kaut kur, varētu teikt, mežonīgos rietumos. Un tie rezultāti, ko mēs iegūstam, patiesībā ir ārkārtīgi interesanti. Viņi ir ne tikai emocionāli aizkustinoši un, es gribētu teikt, katru no mums bagātinoši, bet tas atļauj arī to kopējo ainu ieraudzīt pavisam citām acīm, un es nenoliedzu, ka ir ārkārtīgi interesanti. Garšīgi jūs stāstat, jā, jau minējām tā, tad Vadaksti, Lēdurga, Remte, Bebrene, Vandzene ir tās vietas, ko šajā jaunajā sezonā iepazīsim tuvāk. Apvidi pa visu Latviju tiek dalīta tā vienmērīgi?
Jā, tas ir princips, ko mēs cenšamies ievērot. Mums Mistrus Medijas komanda ir diezgan lielu darbu. Pirms tam arī tomēr veids, lai saprastu, uz kuru pusi doties. Varbūt mazāk šajās vēsturiskajā aspektā, bet kur mūs grib redzēt. Un par laimi, nu, ja jāteic, ir bijis tā, ka dzen prom? Nē. Lielās līnijās mūs visi grib satikt un ļoti labvēlīgi uzņemt. Protams, ka ir šīs mazās nianses uz ielas vai nepārāk lūgt ieejot svešā pagalmā. Nu, gadās visādas situācijas, un tas ir jārespektē, bet nu, kopumā, man liekas, ja mēs runājam par šo izveidoto komandu, tad nu, man no kopš bērnības atmiņā tas teiciens, ka ar viņiem var iet izlūkos, ja? Tad šī sapulcētā komanda raidījumam ir komanda, ar kuru var iet izlūkos par laimi miera laikā un draudzīgā, nevis ienaidniekā aizmugurē. Tā kā, jūs jau varēja iet vēstures izlūkos savā ziņā. Jā. Bet vēsturnieka komanda ir stabilā, jā? Tur nekādas pamainīšanās. Nu, ir redzis, kur mums bija Andris pievienojās. Tas ir Andris, jā. Jaunais. Ir neliela rotācija, ir bijusi, un katrā raidījumā ir bijis tas mūsu aizsākuma četrnieks bija vienā no raidījumiem bija šo sezonu, bet ir jaunas asins arī ienākušas. Pacietība jau šovakar 9:10. No rausim palagu, tas notika šeit jaunajai sezonai. Viennozīmīgi, brīnišķīgi piedzīvojumi, gan redzamie kadrā, gan ir ārpuses, tā kā visi jau nevar arī stāst. Paldies par sarunu, profesors Andris Levāns un raidījuma vadītājs Davids Ešstreits. Lai jauni atklājumi mums visiem. Paldies.